Radām kopā jau pats par sevi nosaukums tika veidots gan biznesam, gan cilvēkiem parastiem. Man rūp, kur es dzīvoju, un es esmu pārdošanā jau vairāk kā 15 gadus, un es zinu, mēs ar savām cenām varam palīdzēt cilvēkiem. Mūsu uzdevums ir sameklēt visu izdevīgākās cenas, kuras mēs varam atkal parādīt attiecīgi godīgi tālāk jums, nevis uz tā iedzīvoties. Mēs piedāvājam visa veidā apdruku, ja? Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē sākot no pilspalvām piekriņiem, beidzot tur ar elektroprecēm, ar apģērbiem. Uzlīmes, kuras var līmēt, jebkuras cietas virsmas, kuri neizgaismojas, kurus mēs veidojam pilnkrāsā un kuri veido apjomu. Tas nozīmē 3D mūsdienu valodā, kas piedod stilu. Mēs meklējam individuālu piegājumu katram klientam. Mēs ticam, ka paies vēl pāris gadi un par mums runās ne tikai tāpēc, ka mēs esam stilīgi, bet tāpēc, ka mēs esam patiesi uzņēmums. Ar izdomu, lai tas nav vienkārši iztērēt naudu, lai tas, kas ir iztērēts, ienes apakaļ. Nu, tā ir tā filozofija.